Re, viss ēters ir te! Šodien Lielbritānijā streiko vairāk nekā 40 tūkstoši dzelzceļa darbinieku. Streiku organizē dzelzceļa jūras un transporta arodbiedrība. Lielbritānijā dzelzceļa satiksmi nodrošina privātas kompānijas un šodien streiko 14 kompāniju darbinieki. Par situācijas ķilniekiem padrot miljoniem valsts iedzīvotāju. Un vairāk ziņo mūsu korespondenti Lielbritānijā Ilze Kalve. Vasarā piejūras pilsētā Braitonā vilcieni dienas vidū rēti, kad ir tukši, taču šodien stacijā valda neierasts klusums. Vilcieni gan kursē joprojām, bet ne uz visām pilsētām un esošo vilcienu skaits krietni samazināts. Daļu streikojošo darbinieku var sastapt tieši pie ieejas vilcienu stacijā. Mēs esam pilnīgi pārliecināti, ka darba devēji nevar turpināt dzīvot tā kā līdz šim. Dzelzceļa kompānijas nopelna milzīgu naudu saviem akcionāriem, bet paši darbinieki nespēj savilgt galus, lai samaksātu visus rēķinus un paēstu. Vidējā alga sektorā ir ap 44 tūkstošiem sterliņu mārciņu gadā, kas ir 52 tūkstoši eiro. Salīdzinājumam, vidējā fabrikas strādnieka alga ir ap 20 tūkstošiem mārciņu, kas ir 24 tūkstoši eiro gadā. Es šeit pārstāvu Anglijas un Velsas socialistu partiju. Es atbalstu RMT, kas cīnās par normāliem dzīves apstākļiem un normāliem darbā iekārtošanas noteikumiem. Ja algas netiks paceltas, tad streiki turpināsies, iespējams piepiedrosies skolotāji, mediķi, pat policisti. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Braitonas, Lielbritānijā.